Un tāpēc bieži skan tāds interesants vārds lasīt prasme, kuram pievērš uzmanību pētnieki daudzās valstīs un arī mēs šeit Latvijā. Pirms kāda laika notika starptautisks lasīt prasmes pētījums, kurā piedalījās apmēram 40 valstu pārstāvi, tai skaitā arī skolēni no 4. Klasēm Latvijā. Un tas bija patīkams pārsteigums, ka mūsu 4. Klasnieku rezultāti šajā pētījumā bija visnotaļ cienījami, labi, stipri virs vidējiem rādītājiem citās valstīs, un mēs ar lepnumu varējām teikt, o jā, 4. Klasē mums bērni lasa visnotaļ skaisti un jauki. Tai pašā laikā jau tad parādījās tādas nevisai patīkamas tendences, jo salīdzinot ar vēsturi no 2001. Gada, tie sasniegumi bija drusku pazeminājušies. Un jau toreiz mēs teicām, ka vajag pievērst īpašu uzmanību šiem lasīt prasmes jautājumiem. Vēl vairāk, mēs piedaloties vēl vienā ļoti plašā starptautiskā pētījumā par lasīt prasmi 15-gadīgo skolēnu vidū, tas ir OECD organizācijas pētījums, konstatējām, ka tik labi vairs neveicās 15-gadīgajiem. Un tad parādījās jautājums, nu kas tad īsti ir noticis laikā no 4. Līdz 8. Vai 9. Klasei. Un atbildes skaidrs un viennozīmīgas nav. Varbūt mainās prioritātes, vairs nav tik interesanti lasīt, jo sākuma skolā ir jāmācās lasīt, un tā ir viena no pamatlietām. Varbūt ir kādi citi objektīvi vai subjektīvi iemesli, bet katrā ziņā šāda te veida pasākumi ir pavisam un noteikti nepieciešami. Un es ceru, ka tas, ko sauc šodien par zibakciju no lasīšanas viedokļa, kļūs par ikdienu katram cilvēkam. Tāpat kā ir jāēd un jāelpo. Jo lasīšana, informācijas uzņemšana lasot ir ļoti būtisks mūsu dzīves veiksmes faktors. Tāpēc mūsu aicinājums ir lasiet. Man liels prieks sadarboties ar pedagoģijas psiholoģijas mākslas fakultāti. Tieši lasīšanas veicināšanā un tādēļ, ka tiek iesaistīti jaunatni, nu, tas tiek atgādināts, jo ir lietas, kas ir jāatgādina. Un kad daudzās grāmatās, ko es esmu lasījis, kuras ir rakstījuši amerikāņu rakstnieki, pie cilvēku raksturojuma nāk tāds teikums, viņš bija no mājas, kurā nav grāmatu. Ko nozīmē būt no mājas, kurā nav grāmatu. Tātad to var cilvēkā redzēt. Un es nezinu, vai tā ir tikai man, bet nav interesanti sarunāties ar cilvēku, kurš nelasa grāmatas. Tā ir? Jā, tad Andris Grīnfelds arī atzīst, ka nav interesanti sarunāties ar cilvēkiem, kuri nelasa grāmatas. Nu, ko tad īsti mēs runāsim ar viņiem? Un grāmatu lasīšanu kā veiksmes pamatu ir atzinuši tik daudzi pasaulē veiksmīgi cilvēki, kā piemēram Richards Bransons, kuram no sākuma skolā esot bijusi tā trakā kaita disleksija. Es neatceros tādu no savas bērnības, mēs visi iemācījāmies lasīt un nezinājām, kas tas ir, bet ir tāda disleksija. Un viņš viņu ir pārvarējis. Un tagad viņš vienmēr stāsta un raksta, pat cik labi ir lasīt. Un kā tas ir visas veiksmes pamatā. Un ja cilvēks nāk no mājas, kurā ir grāmatas, tad viņš jau ir savādāks kā personība. Jo ko grāmata attīsta? Ko attīsta lasīšana un tieši grāmatu lasīšana? Jo tas nav maziņš teksts internetā, tas nav neliela intervija žurnālā. Tas veicina domāšanu dziļumā, uzmanības koncentrēšanu, uzmanības noturību un pats galvenais iztēli. Un Astrīda Lindgrēna, kuru mēs visi esam lasījuši, saka,
ka būtībā viss, kas ir cilvēku radīts pasaulē, ir pateicoties fantāzijai, pateicoties iztēlei. Un tieši iztēle rodas no tā, ka mēs lasām un iztēlojamies. Skatīties filmu, nu, nav vajadzīga iztēle. Nav vajadzīga iztēle spēlēt kompjūterspēli, nu, varbūt nedaudz. Bet grāmata ar savu tekstu attīst iztēli, un tas ir pats galvenais. Ko vēl mēs varētu labu par lasīšanu pateikt? Par lasīšanu var teikt daudz, gan labu, gan, nu jā, kontekstā ar pētījumiem reizēm varbūt ne tik labu informāciju, bet ko es gribētu piebilst saistībā ar to terminu lasīt prasme, kas tiek pētīts, tas ir ļoti ietilpīgs un svarīgs, jo lasīt prasme pētījumos tiek definēta kā spēja uztvert, izprast, analizēt un novērtēt rakstīt tekstu. Jau sen pagātnē ir tas laiks, kad ar vārdu lasīt prasme saistījās tas, cik vārdus var minūtē izlasīt. Un man vēl arī ir ko teikt. Grāmata patiesībā sniedz mums iespēju runāt ar gudriem cilvēkiem. Un pūlī mēs varam papļāpāt par daudz ko, bet iedomājieties grāmatu, ir uzrakstījis rakstnieks. Viņš par tādu ir kļuvis, viņš par tādu ir atzīts, tur izdevēji un citi lasītāji viņu ir novērtējuši. Jums ir iespēja jau izraudzīties draugus, draugus, kuru domas jums būs interesantas. Un vakar Latvijā ieradās franču rakstnieks Romains Portelā, man rokā ir arī viņa grāmata, un viņš teica, nu, Francijā raksta ļoti daudzi. 4 miljoni cilvēku raksta. Raksta savam priekam, bet par atzītu rakstnieku un tādu, kuru publicē izdevniecībā, nu, nekļūst tik daudz. Bet jāraksta ir vienalga, jo rakstīšana ļauj pārcelties nedaudz citā dzīvē. Pats Romains Portelā, tad, kad rakstīju šo grāmatu, strādāju uz robežām ar imigrantiem un tātad veica tādu, jāsaka, zināmas policijas funkcijas un rakstīja grāmatu telefonā, jo viņam vajadzēja citu vidi, kur dzīvot. Iedomājieties, mēs te visu laiku vienmēr runājam par grāmatu lasīšanu, bet ļoti daudz pasaulē slaveni rakstnieki ir sākuši to, ka viņi paši ļoti daudz lasa, ka viņi nebaidās rakstīt. Un tikai Latvijā var tos, kuri grib rakstīt, nosaukt par grafomāniem. Citur saka, fantastiski, viņš raksta, viņš glezno, viņš veido no māla. Nu, kurš ir tikai amatieris, kurš raksta saviem draugiem un ģimenei, bet kurš uzraksta un lasa visa pasaule? Nu, mūsu Romaina Portelā, kurš arī piedalīsies šajā akcijā, tagad jau lasa 37 valodās. Fantastiski, vai ne? Tādēļ es arī aicinu visus rakstīt savas dzīves grāmatu. Un vispār visi notikumi kļūst svarīgi, kad tos raksta un ja vēl tos izdod grāmatā. Un vēl bieži vien mēs lasīt prasmi saistām tikai ar to, kas notiek skolā. Pētījumu secinājumi ir daudz plašāki. Tad ļoti liela nozīme ir tam, kas notiek skolēnu ģimenēs. Vecāku vai citu pieaugušo aktivitātes pirmsskolas vecumā. Tām ir ļoti liela ietekme uz skolēnu sasniegumiem lasīt prasmē jau 11 gadu vecumā. Un vēl tas, kas pētniekos radīja un rada bažas, ir tas, ka kopumā skolēni samērā reti lasa mājās. Un salīdzinoši tā bija viszemākā interese par lasīšanu mājās starp visām pētījumu valstīm. Līdz ar to šāda nevisai laba tendence attieksmē pret lasīšanu vedina mūs domāt par to, ka tuvākajā nākotnē Latvijas skolēnu lasīt prasmes sasniegumi var vēl pazemināties, un tas gan būtu slikti, un tas varētu izraisīt sasniegumu pazemināšanos arī citos mācību priekšmetos. Tāpēc es vēlreiz gribu teikt, lai šī zibakcija, šis lasīšanas pasākums nepaliek kā, nu kā jau zibakcija, ja? Bet lai lasīšana kļūst par ikdienas darbu, patīkamu darbu. Jā,
Man ir ko teikt par patīkamo darbu. Tātad, ja bērni maz lasa mājās, tas nozīmē, ka varbūt arī mājās nav grāmatas, kuras patiešām bērnus interesē. Tādēļ nav svarīgi, lai mazs bērns lasītu klasiku un to, ko ir atlasījuši gudri cilvēki, kuri jau ir izlasījuši ļoti daudz grāmatu. Viņam vienkārši jāsāk lasīt. Un tā literatūra, kāda ir šobrīd, visi Grega Niku piedzīvojumi, tā attīsta bērnu lasīt prasmi. Un Andris Grīnfelds ļoti labi teica par to, ka jā, var pazemināties mācību sekmes, tādēļ, ka lasīt prasme nav pietiekamā līmenī, jo tātad pirmajās četrās klasēs bērns mācās lasīt, pēc tam viņš mācās lasot, lai izlasītu geogrāfiju, 2-3 lapas puses, lai izlasītu vēstures grāmatas attiecīgo nodaļu un nebūtu vaimanu vai cik sarežģīta mācība grāmata. Vienkārši ir jāmāk labi lasīt un to nevar izdarīt savādāk kā tikai lasot. No jā, tad no laikam mūsu nostāja ir diezgan skaidra, ka ir jālasa. Daudz jālasa ar interesi un jālasa saprotot to, kas tiek lasīts, jo pretējā gadījumā teksts aizslīd garām kā vēja pūsma vai kā mēdz teikt, par lasīšanu nevar teikt pa vienu ausu iekšā, pa otru ārā, varētu teikt pa vienu acu iekšā, pa otru ārā, bet varbūt, ka ir tomēr jāsaprot, cik tas ir patīkami. Vislabāk turēt rokās skaistu grāmatu. Jā, es mazliet varbūt neizteikšos par labu modernajām tehnoloģijām šobrīd, lai gan ar viņām darbojos jau vairāk kā 30 gadus tieši izglītības jomā. Bet tomēr e-lasītāju un skaisti izdot poligrāfiski noformētu grāmatu salīdzināt nevar. Salīdzināt var, tikai tā fiziskā grāmata mums vairāk asociējās ar draugu. Jo tas ir kaut kas reāls, tādēļ arī grāmatu mēs tā nespējam atdot prom. Bet grāmatas e-formātā arī ir labas. Un principā gan tādā formā, gan citādā viņas vairo prieku. Un tas arī ir ļoti svarīgi. Prieku, lasīt prieku. Mēs esam par prieku, tāpēc mēs arī lasām. Ja, un es redzu, ka šeit ir daudz interesantu grāmatu vāku redzami, dažādās krāsās, kas nozīmē, ka mūsu intereses ir visnotaļ dažādas. Un tas ir labi, jo mēs taču neesam vienādi. Mēs esam katrs ar savu skatu uz dzīvi, un tāpēc varbūt ir svarīgi tas, ka mēs atrodam tās savas mīļās grāmatas visdažādākajās jomās. Un varbūt, ka tās mīļās grāmatas ir laika gaitā arī mainījušās, un tā, kas bija mīļa pirms 20 gadiem, varbūt tās vieta ir ieņēmusi kāda cita grāmata. Lai kā tas arī nebūtu, tagad man šķiet ir īstais brīdis, kad grāmatas ir jāatver un lasīšanas brīdis sākas. Sākam lasīt? Būdams faķīrs pēc savas kārtas ašata šatru lavaš, izrunājiet ašāk dot šautru lavaš, bija nolēmis doties savajā pirmajā braucienā uz Eiropu inkognito. Šim nolūkam viņš bija nomainījis parasto uniformu, bikses, kas līdzinājās milzu zīdai ņautiņiem pret spīdīgo zīdu uzvalku un kaklasaiti, ko par maizes gabalu bija iznomājis no Džamala. Izrunājiet vienkārši šai malā. Kāda ciemata sirm galvi, kas jaunībā bija reklamējis slavenu šampūnu marku un vēl bija saglabājis skaistās iesirmās cirtas. Uzvilkdams maskarādes tērpu, no kura nešķirsies abas brauciendienas indietes slepus, bija ļoti vēlējies, lai viņu noturētu par super bagātu indiešu uzņēmēju. Ka neuzvilka ērtas drēbes, ar to saprotiet sportisku apģērbu un sandels, pat triju stundu braucienam autobusā un 15 minūtes ilgam lidojumam, lai uzdotos par to, kas viņš nav. Un tas galu galā bija arī viņa amats, jo viņš bija faķīrs. Reliģiski iemeslu dēļ vīrietis bija galvā paturējis tikai turbānu zem tā nemitīgi auga mati, kuru garumu viņš šodien lēs uz 40 centimetriem un kurus viņa prāt apdzīvoja 30 000 dvēseļu, mikrobus un utis kopā ņemot.
Šai dienā iekāpjot taksi Ašata Šatru, izrunājiet Ašāk Strep Putru, tūlīt pat ievēroju, ka viņa uzciršanās uz Eiropieti atstājusi zināmu iespaidu. Pat neskatoties uz kaklisaites mezglu, ko ne viņš, ne viņa brālēns nebija pratuši sasiet pēc tik skaidrajiem, taču mazliet drebelīgajiem ar Parkinsona slimību sirkstošā Džamala paskaidrojumiem un tāpēc bija sastiprinājuši ar spraudžam adatu nenozīmīga detaļa, kam nevajadzēja tik pamanītai, kā tādas eleganses un spozmes vidū. Redz, acu gaismas vairs īsti nav. Mikrofonu, man liekas, ka nevajag. Jā. Tā kā acu uzmetienas spogulī bija par maz, lai novērtotu šo skaistumu, francūzi savā sēdeklī bija apgriezies, lai labāk apbrīnotu pasažieri, un viņa sprandas kauli bija skaļi iekrakšķējušies, it kā viņš gatavotos izpildīt savērpšanas triku. IKEA, uz kuru, what IKEA noburkšķēja šoferis, kas angļu valodā jutās tikpat brīvi kā svētā govs slidotavā. Just IKEA, doesn't matter, the one that better suits you, you are the Parisian. Šoferis pasmādītot saberzēja rokas, tad uzsācis braukt. Taksists uzķērās uz āķi, gandrītis nodomāja Ašata Šatru izrunājiet kašā tik šurpu. Galu galā viņa jaunais izskats lieliski pildīja savu uzdevumu. Ja mazliet paveiksies un ja viņš par daudz nevirinās muti, viņu noturēs par vietējo. Ašata Šatru visā Raģistānā bija slavens ar to, ka rien nesaliekamos zobenus, ēda maskalorija cukura glāžu laus, kas zina rokās viltu sadatu un izpildīja virkni citu triku acu apmānīšanai, kuru noslēpumus zināja vien viņš un viņa brālēni, kurus viņš apzināti dēvēja par maģiskiem, tādējādi savaldzinot pūli. Tā nu, kad vajadzēja samaksāt taksometra rēķinu, kas sasniedza 98,45 eiro mūsu faķīrs ar bezrūpīgu žestu, pasniedz vadītājiem vienīgo naudas zīmi, kura tam bija ceļojuma laikā, viltotu 100 eiro banknoti. Iespiestu tikai uz vienas puses un pateica, ka atlikumu viņš var paturēt. Brīdī, kad pēdējais to izsludināja savā makā, Ašata Šatru novērsa taksistu uzmanību, paslēpjot rādītāju pirkstu pret milzīgajiem dzeltenajiem burtiem IKEA, kas lepni slējās uz zilās ēkas. Taksists pacēla acis pret debesīm un raudzījās pietiekami ilgi, lai klients varētu strauji paraut neredzamo gumijas aukliņu, kas saistīja viņa mazo pirkstiņu ar zaļo naudas zīmi. Sekundes desmit daļā banknota atkal bija tā sākotnējā īpašnieka rokās. Lūk, ņemiet, sacīja šoferis domādams, ka nauda atrodas viņa makas siltumā. Te būs manas firmas numurs, ja nu jums vajadzēs taksi atpakaļ ceļam. Mums ir arī kravas mašīnu vadītāji, ja jums būs krava. Pat nesaliktas mēbeles aizņem ellīgi daudz vietas, ticiet man. Viņš tā arī neuzināja, vai indietis saprata kaut ko no visa tā, ko viņš pateica. Taksnists parakņājās simdu nodalījumā un izvilka mazu vizītkartus, kuras bija redzama. Flamenko dejotāji vēdināmies ar slaveno baltās plasmas strīstūri, kas bija uzlikts uz taksometru jumta. Viņš pasniedza to. Merci, ārzemnieks Franciski noteica. Kad taksis Gitāns, sarkanais Mercedes bijis gaisis, lai gan iluzionistam, kas bija paredzēts izgaisināt tikai Indijas mazausaino ziloņus, ar to nebija nekāda sakara. Ašata Šatru noglabāja vizītkarti savā kabatā un sāka pētīt milzu tirdzniecības noliktavu, kas pletās viņa priekšā. 2009. Gadā IKEA bija atteicies no domas atklāt savus pirmos veikalus Indijā, jo vietējie likumi spieda zviedru vadītājs uzņēmumu pārvaldē iesaistīt indiešu direktorus, lielākoties kontrolpaketes turētājus. Tādēļ ziemeļu milzis bija sadumpojies. Viņš negribēja dalīties zelta āderēnē ar vienu un vēl jo mazāk ar ūsainiem čūsku dīdītājiem, kičīgu muzikālo komēdiju cienītājiem. Tā pašā laikā gatavs mēbelēšanai pasaules līderis bija izveidojis partnerību ar UNICEF, lai cīnoties pret bērnu nodarbināšanu un paverdzināšanu. Projektā bija iesaistīti 500 ciematu Indijas ziemeļos, un tā ietveros tika uzcelt vairāk veselības centri, ēdināšanas izglītības iestādes visā reģionā. Tieši vienā no šīm skolām Ašata Šatru arī bija piezemējies pēc tam, kad ar zaudējumiem un troksni pēc pirmās darba nedēļas viss... Teikums jāpabēj. Jā! Vai mūsu... Portolā ir atrasts, jā? Tā, mums ir jāpasniedz dāvanas. Mēs ir? Grāmatas arī veicina sapņu.
Man liekas, ka tur ir meitene uz